Ķeramies klāt ekonomikai. Manuprāt, jau vairāk kārtīgi pieminēju, un mums ir studijā Ieva Lēmane, kura pastāstīs par to, par savām tādām pirmajām izjūtām un sajūtām par to, kā tad tur ir ar tās sojas audzēšanas ekonomiskajiem aspektiem. Ieviņ, lūdzu. Jā, prezentācija. Mēs varētu uzreiz jau sākt ar prezentāciju. Un sveiki visiem. Aizkadrā drusciņu parunāšos un tad jau arī laidīsim vaļā prezentāciju. Man kopumā ir liels prieks šeit šodien būt un kopā ar kolēģiem, kas nākamajās konferences sadaļās stāstīs savas tēmas un tā mēs kopā dalīties ar šīm savām atziņām šo 3 gadu periodā projekta gaitā gūtajām. Nebija vienkārši mums uzdevums. Mūsu izpētes zona bija saistīta ar vietējo lobarības izaivielu konkurētspējas novērtēšanu no izmaksu viedokļa. Un bija visādi izaicinājumi, jo bija jāsalīdzina produkti, kas nav vienādi, ne pēc sava ķīmiskā sastāva, ne pēc sava šī ģenētiskā fona, bet bija ļoti interesanti. Un ar šīm dažām atziņām saistībā ar sojas audzēšanas ekonomiskajiem aspektiem, tad esmu gatava tagad dalīties. Ekonomikā mēs kopumā pētam sabiedrības vēlmi un vajadzību apmierināšanu un kā tas notiek ierobežot resursu apstākļos. Un kolēģis jau konferences ievadā stāstīja, ka mēs ekonomisti esam tādi bezkaislīgi, mēs visu sarēķinam un varbūt, kad tie cipari un sniegtās atbildes nevienmēr ir patīkamas, bet galvenais, ka tās ir izvērtētas. Jo, kā mēs mēdzam teikt, ka matemātika, jā, tā ir bezkaislīga, bet ekonomika ir ļoti humāna un šie lēmumi un izvēles vienmēr ir ļoti kaislīgas, bet tām nav vienmēr jābūt racionāli pamatotām, galvenais izvērtētām. Nu, un ko tad mums saka pasaule šobrīd par soju, par proteīnu? Šodien mēs par soju runājam galvenokārt tāpēc, ka tas ir ļoti proteīna bagāts augs, un ar šo savu proteīnu esošo aminoskābju profilu ir atzīts par piemērotāko lopkopībā, un jo īpaši cūku ēdināšanā, ar kuru tiek salīdzināti visi pārējie proteīna avoti šai vajadzībai. Bet, protams, ka tādā plašākā mērogā tas nav stāsts tikai par cūku ēdināšanu, tas ir stāsts par visu dzīvo organismu augšanu un vajadzību pēc proteīna. Un prognoze ir tāda, ka proteīna tirgus ir viens no augošākajiem tirgiem pasaulē. Tad 25. Gadā ir prognoze, ka tas sasniegs 70 miljārdus dolāru vērtību. Šobrīd tas ir novērtēts 52 miljārdu dolāru vērtībā, sagaidāmais izauguma temps plus 6% gadā, kas galvenokārt ir uz patēriņa apjomu kāpumu rēķinu un tieši augu izcelsmes proteīns gan cilvēku patēriņiem, gan lobbarībā. Un šeit sākās šīs izvēles. It kā viss kārtībā. Jau šobrīd Eiropas lopkopji, toskaitā mēs Latvijā, normāli barojam lopus ar normāli importētu, pārsvarā ģenētiski modificētu proteīnu avotiem, kas ir šie sojas spraukumi. Un viss notiek no Eiropas Savienības, teiksim, lobbarības vajadzībai šiem 27 miljoniem tonu proteīna. Paši izaudzējam mazu daļiņu sojas, diezgan gandrīz 100% nodrošinām sevi ar citiem pakšaugiem, ar rapsi, saulespuķu raušiem un spraukumiem, un pilnībā nodrošinām ar pakšaugiem, kas ir paredzēti rupjai lobarībai. Ar soju ir tā, ka šis izaiviela ir tiek patēta visvairāk no visiem nosauktajiem proteīna avotiem, un to lobarības vajadzībām Eiropā tad
importējam no tālās Brazīlijas. Un lobarība kopumā veido aptuveni 93% no kopējā proteīna patēriņa Eiropas Savienībā, līdz ar to šīs nu, vajadzība un apjoms ir ļoti noteicošais ar visu to, kas kopumā notiek Eiropā ar proteīna augiem. Un šis ir risks, jo esam atkarīgi gan Eiropā kopumā, gan Latvijā no tālu audzētas, no importētas un sajūtās, varbūt ne tās pašas vēlamākās, ģenētiski modificētās proteīna avotiem. Un otrs risks, kas savukārt arī vedina mūs domāt, kāpēc ir Eiropā un Latvijā šī interese par sojas audzēšanu uz vietas, lai gan tā ir dienvidu augs un ļoti labi izaug Brazīlijā un ļoti pieaug tur šī kultūra auga platības. Bet mēs tomēr domājam par to, kā iemācīties šo augu, kultūra auga audzēt tuvāk patēriņu vietai, jo otrs risks ir saistīts ar cenu dinamiku. Un cenu dinamiku mēs esam novērojuši 3 gadu periodā, tātad vidēji ilgā periodā. Un šajā periodā svārstības ir bijušas ļoti izteiktas, 40% diapazonā. Nu, ģenētiski modificētajiem sojai un sojas spraukumiem šī cena 3 gadu periodā ir svārstījusies no 300 līdz 420 eiro par tonu. Šobrīd pēdējā pusgada laikā cenu dinamika uzrāda kopumā augošu tendenci, ļoti strauji augošu tendenci. 21. gada 1. ceturksnī cena jau par ģenētiski modificētu sojas spraukumiem sasnieguši 480 eiro par tonu. Un līdz ar to šis ir vēl viens risks, ar ko Eiropas un Latvijas lopkopis sastopās, tātad cenu svārstības risks, kas atkal mudina domāt, kā to risināt, kā šo vajadzību apmierināt mazāk riskantā veidā. Kas notiek ar ģenētiski nemodificētu produktu cenu? Tātad tā ir novērota augstāka nekā ģenētiski modificētajiem produktiem. Kopumā periodā 20-50% augstāka un vidēji tātad 38%. Bet kas ir zīmīgi, ka šī cena ģenētiski modificēto organismu brīvajiem sojas produktiem ir mazāk svārstīga ar nelieliem šiem lēcieniem, ka ja jūs redzētu šo laika grafiku, tad tas ir mēneši ietvaros šie nelielie cenu lēcieni, tātad ģenētiski nemodificētas sojas produktu cena ir stabilāka. Un vēl kas zīmīgi, ka šī atšķirība starp modificēto un nemodificēto produktu cenu ir lielāka, tad, kad ģenētiski modificētai sojas produkti cena ir zemāka. Kad ģenētiski modificēto sojas produktu cena kāpi, tad atšķirība starp modificētu un nemodificētu produktu cenām nedaudz samazinās. Un pelēkais aplītis attēlā augšgalā, augšpusē, labajā stūrī, tas ir novērtēts bioloģiski audzētu sojas pupiņu cena, kas cenu indikācija tirgu nav pieejama, bet pēc novērtējumiem, pēc publikācijām un citiem avotiem mēs esam novērtējuši, ka šī cena par aptuveni 30 līdz 40% ir augstāka nekā ģenētiski nemodificēto produktu cenas. Un nonākam tad pie šo risku risināšanas ceļiem. Un kas tad notiek? Eiropā, balstoties gan uz šiem ekonomiskajiem aspektiem, uz šo lielo atkarību un uz šiem cenu svārstību risku mazināšanu, ar vēlmi piedāvāt vietējo patērētājiem ģenētiski nemodificētu produktu kā izejvielu gan lobarībai, gan cilvēku pārtikā,
13. Gada kopējās lauksaimniecības politikas reformas ietvarā šī politiskā iniciatīva atbalsts proteīna augu audzēšanai. Daudzās Eiropas Savienības valstīs tika ieviests arī pie mums Latvijā. Un tas ir tas brīdis, kad pākšaugu audzēšana patiešām piedzīvo tādu zināmā mērā lēcienu. Platību ziņā arī soja Eiropā šajā periodā no salīdzinot ar 13. Gadu platības ir pieaugušas par 500 tūkstošiem hektāru sasniedzot 1 miljonu hektāru. Latvijā redzam, ka šajā periodā sojas audzēšanas platības ir sasniegušas 300 hektārus, tātad kopumā esam pašos sākumos. Visu, kā jau kolēģi stāstīs uz lieliskajos stāstos pirms manis, tā principā mēs mācamies, mēs apgūstam, un trenējamies, eksperimentējam gan zinātniskajos lauciņos, gan arī tajos ražošanas apjomos, kas notiek uz vietas saimniecībās. Bet šobrīd jau pateicoties projektam, pateicoties rubuļu saimnieku pieredzei un vaļsirdīgai dalīšanai savā zināšanās un pieredzēs, mēs varam runāt par aprobētu audzēšanas tehnoloģiju un ar tām saistītajām izmaksām. Un mūsu novērtējums, balstoties uz standarta mainīgajām izmaksām, ka sojas audzēšana uz hektāru, konvencionālos apstākļos nozīmē aptuveni 710 eiro uz hektāru. Bioloģiski audzēti tie būtu 780 eiro uz hektāru un pie ražības 2,2 tonnas uz hektāru, kas Latvijā ir iespējams, bet tomēr ir ļoti augsts līmenis, tie ir 325 eiro uz tonnu, jo tur pieskaitīts, protams, klāt ir novākšanas izmaksas, transportēšana no lauka un sēklu kaltēšanas izmaksas. Savukārt, lai runātu par kaut kādu salīdzinājumu, sojas pupiņas lobarībā nav ēdamas. Ir nepieciešama to apstrāde, termiska apstrāde, un Latvijas apstākļos šobrīd mēs tiek lietot ekstrūziju ar eļas atspiešanu, un tad, pierēķinot šīs apstrādes izmaksas, mēs varam runāt par sojas raušiem, kā produktu, kas ir no vietējās zonas, sojas, ģenētiski nemodificēts, un maksā 351 eiro par tonnu. Un šeit mēs nonākam, šie aprēķini ir veikti bez šiem saistītā atbalsta ietekmes, un kas, protams, šo patīkamo efektu no proteīna augu audzēšanas tikai palielina. Ja mēs atceramies iepriekšējā slaidā šīs cenu tendences, tad ģenētiski nemodificēta sojas spraukuma vidējā cena 3 gadu periodā bija aptuveni 450 eiro par tonnu. Bet šie divi produkti tādā tiešā veidā, sojas spraukumi un sojas rauši, nav salīdzināmi, jo viņiem ir dažādas šis bioķīmiskais sastāvs. Un tas bija šis mūsu izaicinājums, par kuru tūlīt pastāstīšu, kā mēs tikām galā, lai varētu saprast, vai tad vispār ir konkurētspējīga šī mūsu audzētā soja kā izaiviela lobarībā. Un arī sojas pupiņas varētu likties, ka šī cena 325 eiro par tonnu salīdzinājumā ar tirgu pieejamiem cenu novērojumiem ir it kā patīkams cipars. Tomēr jāatcerās, ka šis novērtējums attiecās tikai uz sojas audzēšanas mainīgajām izmaksām. Šeit nav ne sojas transportēšanas no saimniecības uz tālākām loģistikām, nekādus saimniecības administrēšanas vai ar investīcijām saistītās izmaksas ievērtētas. Neraugoties uz to, ka sojas pupiņas mēs pagaidām neredzam kā augkopības tādu tiešo produktu, mēs noteikti to redzam kā izaivielu, kā šo vertikālās integrācijas iespēju, un rauši no vietējās sojas ir ļoti konkurētspējīgs proteīna avots lobarībā. Par to mēs esam pārliecinājušies, un lai mēs šo varētu pārliecību gūt, tika izstrādāta tāda
koncepcija, kā novērtēt dažādu sastāvu lobarības alternatīvas, proteīna avotus, tomēr izveidot viņus, veidot tos aprēķinus tādus, lai šie produkti būtu savstarpēji salīdzināmi. Un, jo bez proteīna sojas raušos un arī sojas spraukumos joprojām ir ļoti augstvērtīga eļļa, kas arī ir vērtība, un joprojām ir cieti un cukuri, kas arī ir uzturvērtība. Un lai šos produktus varētu salīdzināt, mēs noteicām, vienas tonas proteīna iegūšanas izmaksas gan sojas spraukumiem, ko mēs šobrīd importējam un izmantojam lobarībā, gan Latvijas vietēji audzētas sojas raušiem. Un proteīna izmaksu novērtēšanai tātad divi rādītāji, viens uz tonu koproteīna un viens uz vienu tonu neaizvietojamo aminoskābju groza, kas mūsu gadījumā bija 9 aminoskābes – lizīns, metionīns, cistenīns, treonīns, izoleicīns, leicīns, valīns, histīns un fenalnīns. Jūs varat viņus visus izlasīt lejā tabuliņas apakšā. Mani iepriecināja, klausoties Kerolas prezentāciju, kolēģi Vācijā norādīja, ka viņiem sojas pārdošanā proteīna saturs spēlē lomu cenas noteikšanā, par kādu šīs sojas pupiņas vai sojas produkti tiks pārdoti. Šī ziņa man ļoti iepriecināja, jo tas ir tas, uz ko mēs gribam vedināt domāt Latvijā, ka ir ļoti no svara, kas ir iekšā šajā vienā tonnā produkta, ko mēs novācam no lauka. Un sojas gadījumā lobarības vajadzībām tas, protams, ir proteīns galvenokārt. Un salīdzinošajā tabulā, tad pirmā ailīte rauši no vietējās sojas, ģenētiski nemodificēti, un sekojošajās ailītēs importēts sojas spraukumi, tad ar vidējā termiņā tirgus cenu novērtējumu, kas ir drusku zemāks, un pēdējā ceturkšņa, 20. Gada ceturtā ceturkšņa tirgus cenu novērtējumā, kur es jau iepriekš stāstīju, novērojam šis būtiskais cenas kāpums ir. Un mēs redzam to, ka, protams, ar ģenētiski modificētajiem sojas spraukumiem mūsu vietēji ražotās sojas rauši nespēja konkurēt šī iegūšanas proteīna, iegūšanas izmaksas ir augstākas, gan uz vienu tonu proteīnu, gan uz vienu tonu neaizvietojamo aminoskābju. Tomēr salīdzinājumā ar ģenētiski nemodificētajiem sojas spraukumiem mūsu sojas rauši ir uzrāda ļoti konkurētspējīgi šos rezultātus. Izmaksas uz vienu tonu koproteīna ir zemākas pat par 20%, un ja mēs ņemam vērā pēdējā ceturkšņa cenu kāpumu, tad pat vēl vairāk. Un cenai kāpjot arī ģenētiski modificētajiem produktam, šī atšķirība starp mūsu raušiem un ģenētiski modificēto sojas spraukumu vienu tonu proteīna būtiski samazinās. Papildus tam, ka rauši no sojas, no vietējas sojas ir ļoti konkurētspējīgs vietējās lobarības produkts. Un šeit es gribu uzsvērt to, ka tiešām vietējās lobarības, jo šajos izmaksu novērtējumos nav ņemtas vērā izmaksas, kas ir saistītas atkal ar loģistiku, ar lieliem pārstrādes apjomiem, kur uzņēmumam atkal būs savas peļņas intereses un ambīcijas. Šī ir runa par saimniecību sadarbību vai saimniecības vertikālo integrāciju, ka mēs audzējam soju savai vajadzībai vai kaimiņu saimniecības vajadzībai, kur izpaliek šie gan loģistikas izmaksas, gan citas pieskaitītās. Bet papildus tam, soja ir arī burvīgs seg emisiju samazināšanas avots. Un šeit jūs redzat attēlu, kurš ir nopublicēts arī mūsu bukletos un īsajās vadlīnijās, kur ir seg emisijas, kas ir izteiktas kā CO2 ekvivalents, ir attiecināts uz dažādiem
šiem kultūraugiem un pieņemts, nu, tās relatīvās vērtības ir pieņemts, ka ziemas kvieši ar mērķi ražību 5 tonnas uz hektāru ir viens. Bet, nu, kā mēs zinām, augkopībā neretī mēs novācam 5 tonnas, bet esam mērķējuši uz ziemas kviešiem un slāpekli lietojuši, kā it kā būtu 7 tonnas. Tāpēc šis salīdzinājums sojai ar 0,7 šiem relatīvajām augkopības emisijām uz hektāru un ziemas kviešiem 1,5. Šī ir ļoti laba iespēja iegūt šo klimatu, lielāku klimatu neutralitāti saimniecības līmenī. Par audzēšanas tehnoloģijām trijos vārdos viss tas, ko kolēģi izstāstīja, ir aprēķini veikti šie bezkaislīgie un novērtēta ekonomiskā efektivitāte dažādiem šiem eksperimentālajiem variantiem, gan slāpekļu lietošanai, gan dažādiem izsējas normām un rindstarpu attālumiem un nezāļu apkarošanas iespējām. Un tas, ko mēs varam teikt, kā no līdzinējiem eksperimentiem, no projekta ietvarā veiktajiem šiem lauku pētījumiem izriet, atkal atšķirībā no Kerolas, no kolēģis teiktā, ka mūsu gadījumā slāpekļu lietošanai ir ekonomiskā efektivitāte. Tiesa gan šeit ir runa par 35 kilogramiem slāpekļu uz hektāru un nepat ne 60, ko Kerola pieminēja, kā griestus viņu gadījumā noteiktos. Un jā, šis papildus slāpekļu mēslojums ir devis ekonomisko efektu salīdzinājumā ar tiem variantiem, kur slāpeklis netika lietots. Un savukārt par izsējas normu un par rindstarpām augstāks rezultāts, ekonomiskais ražas rezultāts pie dažādiem augsnes un agroklimatiskajiem apstākļiem, tātad stāsts gan par stendi, gan viļāniem, ir konvencionālajā audzēšanā pierādījusi augsta izsējas norma, tātad pat piekrītam šiem 60 un vairāk sēklām uz kvadrātmetru un ir pierādījusi sevi standarta rindstarpas attālums. Savukārt nezāļu apkarošanā visi tie varianti, kur ir herbicīdu lietošana veikta, konvencionālajā audzēšanā arī uzrāda augstāku ekonomisko atdevi nekā kontroli, kur ir nezāļu šī ietekme uz ražu bijusi būtiska un negatīva. Savukārt bioloģiski audzējot ļoti labi sev parādījusi mehāniskā nezāļu apkarošana sniedzot līdzvērtīgu efektu, kā konvencionālajā to ir darījusi herbicīdu izmantošana. Nedaudz ceļamaizēji, tātad vēlreiz īsais kopsavilkums, ka sojas pupiņas Latvijā tas noteikti nav vienkārši un tas nav universāli, tomēr tā ir ļoti vērtīga augkopības kultūra. Tieši šīs vertikālās integrācijas dēļ un īso piegāžu ķēžu attīstībai augumaiņā un klimata neutralitātes veicināšanai saimniecības līmenī. Un pat pie salīdzinoši nelabvēlīgajiem šiem audzēšanas apstākļiem un zemākajām ražībām šis ir konkurētspējīgs labbarības izejvielas avots salīdzinājumā ar ģenētiski modificētu brīvu sojas produktiem, ko mēs importējam, un ja mēs runājam par lokālo izmantošanu. Plašāk par šiem rezultātiem visiem ekonomiskajiem Ivetas pieminētajā virtuālajā grāmatā. Un tas arī man viss.